Labdien, lai mani strast. Tu kāds laiks, kā neesam redzējušies, un kāds pusgadiņš. Un būtu jauk uzzināt, kas tagad notiek un kādas ir jaunās iniciatīvas. Mm-hmm. Nu, īstenībā tas ir tagad tāds labs turpinājums. Ne? Tam, ko mēs iesākām nu, jau 5 gadus, jau 5 gadus, ko mēs darām, tas ir nu, tas sākums, kas bija ar RTFL. Vai ne? Un tad mēs izpētījām visu to politisko, ekonomisko situāciju, kontekstu, vai ne, kur Latvija atrodas, uz kuriem mēs virzamies, vai tas virziens un tas vektors ir pareizs, vai ne, vai tur vajag kaut kādu korekciju un tā tālāk. Un šodien mēs tiekamies ar pašvaldībām, ne, lai izstāstītu nu, tās mūsu darba rezultātus, vai ne, iepazīstinātu. Un lai pašvaldības pastāstītu arī no savas puses, vai ne, kā viņas šajā kontekstā redz sevi, savu jaunā politiku. Ja, tikko ir bijušas vēlēšanas, pašvaldība ja, ir ievēlētas daļai jaunas domas, vai ne, jauni mēri. Vai ne, un, droši vien, ka jaunas vēsmes parādās arī politikā. Nu, tāpēc mums ir interesanti šodien satikties un padiskutēt. Un kādas pašvaldības ir gaidāmas, kādas ir uzaicinātas? Valērija, kādas mums ir gaidāmas pašvaldības? Rīgas reģiona pašvaldības. Rīgas reģiona. Un kā jūs jūtat atsaucību ir? Nu, ir dažādi, vai ne? Ir tāda no tādas intereses, vai ne? Līdz pat tādai nu, gatavībai jauna politika. Vai ne? Tagad tas spektrs ir tāds diezgan plašs. Vai ne? Un, bet interesi ir ļoti daudz. Ja? Tiksim, tāda veselīga interese, tas ir svarīgi. Un, cik es saprotu, tad jautājums šodien centrālais ir sava banka, ja? Nu, nē, nu, sava banka, tas man liekas, ka ir cits, nu, tā ir viena neliela daļa no visu tā konteksta. Vai ne? Jo šeit īstenībā ir runa par nu, par konceptu, vai ne, par konceptu, ko nozīmē valsts un pašvaldība finanses. Un valsts un pašvaldība finanses, tā ir viena liela ekonomikas daļa, kas Latvijā, principā, tiek, nu, lielākā vai mazākā mērā ignorēta. Un tāpēc mums vajag nu, tiešām pievērsties tam, jo, kā mēs zinām, tādas finanses, nu, ja mēs skatāmies visu nu, teiksim, Eiropas Savienības kontekstu, vai ne, tad apmēram 37% no visām finansēm, nu, kas kādiek finansēt Eiropas Savienības ekonomiku, tieši valsts un pašvaldību finanses. Mēs nerunājam par tādām valstīm kā Francija un Vācija, kas ir izņēmumi, kur ir lielākā, kur ir 80%. Bet, nu, daudz valsts ir tās neoliberālas, vai ne, kā Latvija, piemēram, arī sevišķi periferija, vai ne, un tādēļ tas procents iet uz leju, ja? Bet mēs jau mēģinām tiekties uz veiksmīgu ekonomikas statusu, vai ne, tādēļ, nu, ir svarīgi, lai šis balss, vai ne, tas svarīgais ekonomikas balss arī Latvijā sāk veidoties un stabilizēties. Mm-hmm. Un kāda tajā konceptā ir tie pamat posmi? Nu, pats svarīgākā lieta ir politiskā griba. Tikko politiskā griba parādās valsts, pašvaldību līmenī. Tā, nu, viss tas process var sākties. Un šodien, tāpēc mēs tiekamies ar politiķiem. Šodien tā sava ir politiska. Un nu, lai saprastu, vai ne, cik daudz tās politiskās gribas ir, vai ne, vai mēs varam kaut ko palīdzēt, vai ne, vai kaut kādas neskaidrības, vai mēs varam, nu, teiksim, iepazīstināt ar veiksmīgo valsts pieredzi, vai ne, nu, sevišķi vācīgā flagmanas visā tajā, ko mēs esam izpētījuši sīku un smalku, vai ne, uz kur skatās visu pasauli, vai ne, kā viņi to izdarījuši, vai ne, to ekonomikas brīnumu, sevišķi pēc otrā pasaules kara. Tā kā, jā, es domāju, ka būs tāda radoša saruna šobrīd. Nu, bet Vācijas piemērs, viņš ir tāds netradicionāls, tur jau centrāla banķi ir, var sacīt, centrālais objekts tajā laikā tas bija, un Latvijai ir tādu status nekādu necerēt. Nu, es domāju, es saku vēlreiz politiskā griba, jā. Un ja tā politiskā griba, ja tā politiskā griba iztrūkst, vēl kāds mehānismu posms? Nē. Nepastāv. Tad viss apstājas, jā. Tad, vārds sakot, tas koncepts kā tāds, viņam ir viens ļoti vairs ķētas posms politiskā griba, jā. Nu, vai arī stiprs.
ja mēs skatāmies uz nu, tādu valsts pieredzi, vai ne, kā Somija, un tagad Dānija, vai ne, nu, ja mēs nerunājam par lielajām ekonomikām, superlielajām, tad mēs redzam, ko var ar politisko gribu izdarīt, vai Norvēģija. Bet, piemēram, ja mums tas ķēdes posms, mēs redzam, ka viņš nestrādā, kādi mums vēl ir varianti? Nu, nolikt, tā teikt, valsts atvēršanu, ja, un pateikt, ka mēs vairs negribam būt valsts. Tas ir varianti. Ja, jo neatkarīgas valstis, viņas principā visas vienā brīdī tādu soli spēr, vai ne, uz tādu aktīvu valstiskumu. Un ja viņas to soli nespēr, nu, tad, protams, ka var tā stagnēt, pat gadsimtiem ilgi. Es nesaku, ka tai valsti ir jāpazūd, jāpār Portugāli, piemēram. Viņa stagnē jau pusotru gadsimtu, vai ne? Nu, tā salīdzinoši, reiksmīgi. Bet, nu, uz pārējo valstu fonu tas izskatās diezgan dramatiski. Un iedzīvotāji, nu, viņi nav laimīgi, viņi nav veselīgi, vai ne? Viņi, nu, nejūtas tā, ka, nu, kā būtu jājūtas neatkarīgā un patstāvīgā ekonomikā. Un pašvaldībām, kāds ir jūsu vēstījums pašvaldībām tieši konkrēti, kāda tajā ir posma? Pašvaldībām ir svarīgi piedzīvot tādu kā emancipāciju, viņu varas emancipāciju, vai ne? Ir jāsaprot tas, ka pašvaldībās ir reāla vara, vai ne? Ka viņi, principā, ja viņi pat grib, ja, viņi var būt pilnīgi neatkarīgi no centra, ja? Ja centrs, nu, nedara to, kas nu, teiksim, neveicina to viņu programmu īstenošanu, ja? Kas katrā pašvaldībā ir, nu, visas vajadzības un nepieciešamības un prasības, tad viņas, principā, var kļūt patstāvīgas, ja? Arī finansiāli patstāvīgas, viņām pat var būt savu monetārā politiku, vai ne? Un, nu, bet tur ir jāsaprot tie instrumenti, vai ne, kā to tehniski izdarīt, to ir konteksts, vai ne, ir Eiropas Savienība, dažādi līgumi, starptautiskie, vai ne, kā visi tie zemūdens akmeņi, kā viņus apbraukt, vai ne, un tad to var darīt, jo citi ar to dar, vai ne, un tādēļ nav kāda iemesla, ka Latvija to nedarīt. Un kā mēs varētu izveidot, jo es, manuprāt, liekas, nav tādas kompetentas institūcijas, kas šos zemūdens akmeņus un visus šās iespējas pašvaldībām varētu parādīt? Nu, Eiropas kontekstā ir tāda Eiropas publisko banku asociācija, ja, ar sēdekli Briselē, ne, kur principā lielās pašvaldību bankas, vai ne, gan arī valsts bankas, vai ne, gan arī dažas nu, privātu bankas ar pašvaldību kapitālu, viss ir iekšā un apvienots, un tur nu, tiek arī visu tā informāciju apkopot, vai ne, un no turienes, nu, lai saņēmu tādu informāciju, nu, kā sadarbības partneri, hipoteku banki biedrs, ja, tā kā ceram, ka šodien paper.lv būs klāt, vai ne, tad mēs varēsim arī ar viņu aprunāties. Un otra lieta ir, nu, teiksim, jā, tad nu, svarīga lieta ir KFV, vai ne, kredītanstāte pie vidā augo, kas, kur arī, nu, ir eksperti, viņi darbojas jau 48. Gada. Ja? Kā viņš to tas? Kredītanstāte pie vidā augo, vai Vācijas. Kā to latvijas varētu, Kārli, teikt? Vai angliski, vai kā? Kredīt iestādi priekš rekonstrukcijas tā. Un kāda viņai mājaslapa, tu neviens nezinu, uzreiz tā pati? KFV. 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 Sēmā Pereskas, šķēlās pie Pereskas, tad viņam bija Rīgā, jā. Tas es, ka viņš nesaprot, kam jau kādi Hitlers tieši nāca uz Rīdiem, jā. Būtu viņam tam pastāstījis, kāds. Nu, jā. Protams, kļūt tam dēļ, lai nebūtu bankām un citām vietām žīt konkurenti. Un tam bija Krāja Banks un Krājas ar sabiedrības bija ļoti liels nacistu atbalstītājs. Nu, ok, jā, Hitleram neoliberāla politika bija visai tāla, jā, un nesaprotam. Bet ne, tā bija ļoti nācās. Tieši tā, tieši tā. Nu jā, un trešais ir, nu,
svarīgs informācijas avots un nu, tās modeles, vai ne, tās ir tādas pašvaldību un reģionālās bankas, vai ne, kas Vācijā ir daudz, vai ne, mēs varam izvēlēties kaut to Brēmeni, vai ne, Brēmenē mums ir tāda jauka sadraudzības pilsēta ar Rīgu, vai ne, un tur ir tāda BAB banka, vai ne, plus viņa garantija aģentūra. Tā kā es domāju, nu, tas modelis un tie piemēri tāds, vai vienkārši jāstudē, vai ne, un jāsāk. Jautājums tad būtu, kā mēs varētu kaut kādu veidu tādu aģentūru Latvijā normināt, lai tieši varētu latviski sniegt informāciju? Un... Nu, es domāju, ka ir jāsāk ar iniciatīvas grupu, vai ne, kur ir jābūt nu, noteiktām pozīcijām, vai ne, kas ir no sadarbības pozīcijā pašvaldībām, vai ne, tad finanšu un ekonomikas. Pozīcija ir svarīga, tad ir attīstības politikas pozīcija. Ir jābūt tādiem sākumā, nu, tādiem vismaz trim ekspertiem, ar starptautisku pieredzi šajos laukos, kas savāc un izpēta informāciju, vai ne, kā to dara veiksmīgas institūcijas. Droši vien, kad atved arī kolēģis uz šajiem, lai viņi palīdz nu, darīt pirmos soļus. Ja? Ja pirmie soļi ir neveiksmīgi, tad neveiksmi mūs apmet atpakaļ uz gadu desmitiem atkal. Ja? To nedrīkst pieļaut. Ne? Pirmajiem projektiem ir jābūt ļoti veiksmīgiem. Nu jā, un tāpēc nu, jā, ir jābalstās uz pieredzi, kas Latvijā nu, pašlaik nav nevienam, ja? Nu, jo nav neviena institūcija. Ja? Nē, nu, tev ir, es saprotu, es domāju kā pašvaldībām. Pašvaldībām nav tās pieredzes, ja? Ir ekspertiem pieredze, vai ne? Bet neviena pašvaldība to vēl nav izdarījusi, ja? Lai mēs varētu uz kādu no Latvijas pašvaldību balstīties. To mēs nevaram. Ja? Tas nozīmē, ka mums ir jābalstās uz kādu veiksmīgu pašvaldību, kas mums ir draudzīga Vācijā, piemēram, vai Somijā. Tā kā... Luksemburgā. Nu, tā kā, nu, apmēram, jā, tāds izskatās tas konteksts. Un kā šis, vai ir jau mēģināts šito savienot ar Saeimas plānot darbu redzējumu un plānot to likumdošanu? Tas viss? No likumiem, mēs likums esam izstudējuši, likumi ir šim projektam ļoti draudzīgi Latvijā. Ja? Varbūt tāpēc, ka Latvija ir Eiropas Savienībā un tā likumdošana ir tā labi sinkronizēta. Bet katrā ziņā ir arī bijuši piemēri Latvijā, kas nu, ir izmantojuši šo likumdošanu, lai radītu tās pašvaldību bankas, piemēram, Ventspilī, bet viņi vienīgi nu, necentās viņu turpināt. Vai ne? To, tā kā pēc likumdošanas ir iespējams to izdarīt, tas funkcionē. Un kāds, vai varēs iegūt atbalstu, jūs domājiet, Fuktukā un Centrālbankā? Nu, tas, protams, ir labs jautājums. Ja mēs ceram uz draudzīgu regulātoru. Ne tikai tādu, kas atbalsta privāto kapitālu, vai ne, bet kas atbalsta arī pašvaldību vajadzības un pašvaldību intereses. Un tas vienmēr ir jauktas kapitāls, tā vienmēr ir jaukta ekonomika. Veiksmīga ekonomika vienmēr ir jaukta ekonomika. Un es domāju, ka nu, Fuktukā noteikti ir arī nu, augstākā rangu līmeņa ekonomiski, kas to saprot un kas nekādas šķēršas, nekādā ziņā neliks, bet tieši otrādi nemēģinās atbalstīt un stimulēt, lai nu, tādu labu projektu varētu notikt. Jā, un kā jūs izskatās ar finansu ministriju? Ir mēģināts dibināt kādus kontaktus, kā viņi atbalstīt? Nu, finanšu ministrijai un īpaši ekonomikas ministrijai ir līgums ar KFV pašiem. Tā kā viņi ir izrādījuši interesi. Mēs savā laikā, kad tieši ar kredītām šķēts bija vīdālbā. Ja, viņi ir noslēguši līgumu. Savā laikā Kamparam bija intervija, kad viņš viesojās Vācijā un tikās ar KFV augstākā ranga vadību, kur viņš skaidri pateica, ka Latvijā arī ir jābūt tādā institūcijā. Ne? Tā kā, nu, es domāju, ka tā pēcacība tagad, nu, tur politika nevar būt mainījusies, vai ne? Tas nozīmē, ka tās izdējas paliek. Un nu, vienkārši jāsāk ir realizēt. Un kā jūs skatāties uz konkurenci ar lielajiem skandināvu banku korporācijām? Mēs neredzam, ka tur ir konkurence. Ja mēs ņemam to Vācijas modeli, piemēram, vai ne, tad Vācijas modelis ir tāds, kas sadarbojās ar Commerzbankām. Vai ne? Vai Nedir.
pasaši. Nē, es saku par komercbankām, vai ne? Vācijā ir komercbankas, bet pašvaldību institūcijas, veicināšanas attīstības institūcijas, viņas cieši sadarbojas ar komercbankām. Un viņas laiž visu to savu darbību, vai ne? Un to komercbankas viņas reklamē, vai ne? Tos pašvaldību projekts, viņas ir ieinteresētas tajos pašvaldību projektus. Varbūt Kārlis arī papildināt no savu uzskatu par šo jautājumu. Skaļāk bišķiņ nedzirdu. Pašvaldībā mums galvenokārt kārtos savu reģionu uzplaukumu un pūlās naudu dabūt tikai no saviem pašvaldības cilvēkiem, lai te neiet pie komercbankām. Jo komercbanks jau ir vien vairāk aiziet uz spekulatīviem darījumiem, ko pašvaldībāks negrib, vai krājas ar sabiedrības negrib. Es zinu, pašvaldībākās. Tā veicina galvenokārt mazos un vidējos uzņēmumus reģionā. Jā, tas ir tas, ko viņi darīja. Jā, bet nu, tā drusku nav, ka viņi negrib, lai cilvēki iet uz komercbankām, jo, protams, ka ir arī komercbanku projekti, vai ne, komercbanku biznesa projekti, kur viņi maksimizē savu pēļņu un visā tālāk, bet, teiksim, lielie infrastruktūras un mazo vidēju uzņēmumu veidošanās un paplašināšanās projekti, tas ir skaidrs pašvaldību projekts, kur pašvaldības ļoti veiksmīgi sadarbojas ar komercbankām, un tie klienti, kas ir komercbankām, viņi netiek pārvilināti uz pašvaldību bankām. Viņi paliek savās komercbankās, vai ne? Bet viņi, protams, dabūt to pašvaldību finansējumu. Es savā dzīvē vēl piedzīvošu, ka es esmu cieti komercbanku. Landesbanku? Nē, komercbanku un Deutsche Bank. Tas varētu būt. Nē, nav jau vainsīgs, teicam, Landesbanku priekš lieliem finansējumiem, priekš internacionāliem finansējumiem. Landesbanku saistīts cieti, nevajag katrā zemē vairāk. Būs varbūt vai divas vai trīs vien vajadzīgas, jā. Es jau strādāju spēc Bavārijas, kā Latvijas brīnums, Latvijas strādā Bavārijas pavalsts bankā, jā. Neticam vieta. Un tamdēļ šitā vietā nevajag komercbankas. Es domāju, ka sākumā aizvēs Landesbankas, jo Eiropas komisija skatās šķības Landesbankām. Ko nozīmē Landesbanka? Nu, tās ir, principā, tās ir tādas pašas, kā mums bija hipoteka bankas filiālis. Nē, jā, nē, tas ir faktiski tās refinansēšanas. Jā. Refinansēšanas un īstenībā Latvijai pirms viņi likvidēja pārdēju hipoteka bankas filiālis, vajadzēja pateikt, ka tāds pašas taču ir Vācijā. Jā, kāpēc tā Vācija nepārdod savus? Kad kaut gan Eiropas komisija tikpat stingri skatās uz Latviju kā un Vāciju, pēc godības viņiem vajadzētu nu, ar vienādu vāru. Vienozīmīgi teica, ka šitais kontrolas mēģinājums neatiksies uz krājas ar savienībām un neatiksies uz pašvaldībām, jo tas kā savā starpā kontrolējās tik spēcīgi, ka tas nevajadzīgs. Nē, nu par to es saku, ka Vācija nosargā savu infrastruktūru, un trīnāšu infrastruktūru, un Latvija to neizdara. Nē, mums būtu jāpaņem Vācijas modeles un jāsaka, mēs darām to vārši, ka Vācija šķiet. Bet jūs runājat par to, ka arī Vācijā notiek šis destrukturizācijas process, ja? Nu, viņa vienu otru Landesbanku aizvēra, jā, tā ir. Bet nu, vairāk Landesbankas lielās turās, vai ne? Un viņām galvenokārt pārmet to, ka viņām ir starptautiskās investīcijas, vai ne? Ka viņas jauc tirgu, vai ne, atkal citās Eiropas valstīs. Nevis viņas nodarbojas ar pašvaldību finansējumu, ja? Bet viņas iet iekšā, piemēram, arī Latvijas tirgu, vai ne? Un šeit jauc tirgu. Vai ne, tā kā par to ir tas galvenais pārmetums? Nu jā, nu, cerams, ja, ka nebūs. Bet par to bija tas galvenais pārmetums. Un tur, protams, ir nu, jāskatās, vai ne, jo katrai suverēnai valstī ir savas suverēnās intereses. Un tās suverēnās intereses, nu, viņas, tur, protams, tā ir lielā diplomātija, vai ne? Ja mēs nezinām 50 gadus uz priekšu, ko mūsu diplomātija darīs un kāds būs mūsu ekonomiskās intereses diplomātija, tad tai valstī, principā, tā nākotne ļoti, ļoti neskaidra, vai ne? Un līdz ar to, tad arī tas lobbijs, kas mums ir Eiropas nu, ģenerāla direktorātos un visur, ne, viņš tiek pakārtos visām tām diplomātijas interesēm. Vācijai tas lobbijs ir neticami stiprs. Ne, un viņi arī izlobēja tāpēc arī to, ka tās Landesbankas tur dzīvo, un mēs to nedarām. Ja, tāpēc, ka mums nav tā, ka mēs ieejam ģenerāla direktorātos un izlītojam savus cilvēkus ar domu, ka viņi vēlāk strādās finanšu sektorā. Bet tas ir tieši tas, ko Vācija dar. Tātad mums, acīm redzot, trūksta institūcija, kurā sagatavot šādus speciālistus, ja?
Gan lai palīdzētu pašvaldībām, gan trūkst, arī... Trūkst politiskā griba, jā, un trūkst nu, koncepcija, nu, tālējošas koncepcijas. Vai ne? Ja mums būtu tālējoša koncepcija, tad aizsūtīt cilvēku apmācībai uz Eiropas komisijas ģenerāldirektorātiem. Tā nav nekāda problēma. Ne? Viņi ļoti labprāt ņem tādas vērtības. Vienkārši tas, ka mēs to nedarām. Jā, jo nav tādas koncepcijas, ka to vajadzētu. Nu, it kā jau ir, jums jau būtu. Jā, nu, tas ir pareizi. Nē, nu, tāpēc arī tāda semināra tagad ir svarīga, ne, lai mēs varētu arī par to padiskutēt. Nu, tad liels paldies jums par vareno darbu un milzīgo ilgstošo piepūli, neatlaidīgo, un lai top! Tieši tā, paldies!